Re, viss ēters ir te! Bet, lai mazinātu apkuras rēķinus un vienlaikus arī Krievijas gāzes patēriņu, ir jāveic ēku siltināšana. Tā pauž Latvijas siltuma uzņēmuma asociācijā. Radiatoru regulēšana lielu ietaupījumu nedos, jo vairākumam daudzdzīvokļu māju ir siltuma zudumi. Un plašāk Dāvids Fredenfelds. Latvijā ir teju 40 tūkstoši daudzdzīvokļu ēku. 70% no tām lielas ar vairāk nekā 40 dzīvokļiem, norāda Latvijas namu pārvaldītāju un apsaimniekotāju asociācijā. Piemēram, Rīgā aptuveni pusi dzīvokļu tiek apsildīti, izmantojot dabas gāzi. Uzņēmumā Rīgas siltums izskanēja aicinājums iedzīvotājiem taupīt siltumu, piemēram, noregulējot zemāk radiatoru termostatus. Apsaimniekotāju asociācijā skaidro, ka to, pat ja vēlētos, varētu izdarīt vien retais. Tie ir kaut kādi, nu, 4-5% vairāk ar nebūs. Pārējās mājās, diemžēl, šāda iespēja nav. Šie 5% ir jaunās vai nesen atjaunotās daudzdzīvokļu ēkas, kurās katrā dzīvoklī ir atsevišķs skaitītājs un katra radiatora temperatūru var regulēt. Bet, lai mazinātu gāzes patēriņu neatjaunotā ēkā, vieglākais veids ir samazināt apkuri visam namam. Vienoties visā mājā, ka mēs izvēlamies dzīvot mazāk komfortablos apstākļos un pieņemsim no vēlamā 21 grādi, ja tāds ir, tad nolaist uz kaut kādu 17-18 un dzīvot. Bet nu, tur jāsaprot, ja mēs nolaižam lejā šādu temperatūru, ir sevišķi tādos laika apstākļos, kā šobrīd, tad tie, kas dzīvo saules pusē, viņi būs apmierināti, viņi teiks, man tik un tā vēl jāver lokas vaļā, man ir dzīvoklis karsts, jo uzsilst, bet ēnas pusē, diemžēl, būs naktis ir augsts un tur būs cilvēkiem ļoti zemes temperatūras, viņiem būs augsti. Regulējot temperatūru vienā dzīvoklī, neko daudz nevar panākt, norāda arī Latvijas siltuma uzņēmumu asociācijā. Samazināt patēriņu var ēku siltinot. Tas galvenais jautājums ir pārliecināt, iekustināt iedzīvotājus, lai viņi pieņemtu lēmumu, jo tas ir viņa privāta īpašums, un tikai viņi var pieņemt lēmumu par šī īpašumā remontu, rekonstrukciju, siltināšanu. Zināms, ka ir pieejami tagad jau lielākā apjomā Eiropas Savienības līdzinājums, viņš būs pieejams, sākumā tas bija 12 miljonu, un tagad jau mēs redzam publiskā telpā ir izskanējis skaitlis 68 miljonu eiro. Pašlaik vienas daudzdzīvokļu ēkas ar 40 līdz 50 dzīvokļiem siltināšana, nomainot arī visas durvis un logus, izmaksā ap 1 miljonu eiro, norāda Latvijas siltuma uzņēmumu asociācijā. Tādējādi varētu ietaupīt pusi siltuma enerģijas. Dāvids Fredenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.